No šejienes ir 8. Šeit ir 8 km. Nē, līdz kurienam 8. Šeit 5. A tagad nē, šeit ir 15 kopā. 6. Давай, рауй, рауй, аскалд, рауй! Майзи, скули, ар скатуос тев лидзи!
Nekaš vēl jau! O, nekaš! Būs labi! Neju, nesakājies prom! Neņem cepuri! Nevajag! Aukšu tik uz savu! Kārli! Saņemies! Vairs nav tālu! Viņam zinīgs numurs! 60 gadi, 60! Jā, būs jau labi. Tega, kā jūs baigi turies? Kas tam ieliet koci? Jāni, šaļauj, šaļauj! Tēļņi siltu nevajadzēja? Jā, ja būtu vēsāk, tad jā. Man aiz pāvis. Brauksim saulītē. Tie pirmie jau ir jau atpakaļ un otrais jau. Balzām. Vilni, ko kādās šķētas? Mājā. Kāpēc? Vai zēģēl? Hei! O, Daci, daru! O, abas divas, kura kuru? O! Vilni, jādi klāt, redz! No, no, turies! Edi, teidzē! Kā? Es tur biju aizbraukti. Kas? Jā.
Nu, nav ne pa jokam. Lili, neālējies, godīgi. Jā, te jau gan esi labi tām kompānijai. Tas ir kas? Godīgi. Oh, no.
jau klātu! Mēs jau jūs gaidām! Pirza 2, te mēs esam. Īrija. Ļoti labi. Līdzums. Līdzums. Kā mēs tā varējām nokļūtīties? No Īrijas pārstāvus. Īrijas līdzuma filiāli finišējumu. Reku nāk jau ir. Redz kā sievas jau gavilē, braucēt tik tur. Zupa! Sveiks, Janka! Sveiks, Janka! Na, Madonā esi vilcis par to? Jūri, kāda tur ir tā trasa? Smarkā. Vēl! Mēnesels tur ir. Janka, vispār plāti, jā? Plasmas un noslēkšu plēvi. Sveika, Judīte! Labdien! Tu galvenā pavāri? Viena no. Viena no galvenajām. Drīkst man gustēt arī zupu. Es varētu padeļ kustēt, jā? Labi. No kura poda jūs vēlaties? Mums ir divi. Nu jā, jau man pazīšanās ir ar saimniecēm, tad jau man no tā labākā poda vai lielākā vai kaut kā tā. No abiem. No abiem, jā? No vajadu, jā? Ko? Mēs liekam. Jā, nebija. Jā, Tā jau viltu valstu, vai? Izbēs vēl, es nešu čenšu. Tu gaidīju mājās? Skaties, ja redzi uztaisīs, ja kādi sauc. Labas viss! Ja tu redzi, ka viņš būs, tad tu saki, ka mēs uzļausim. Ar nojā! Aida, aida, aida! Alēna Rozīt, mēs tev gaidām mājās! Un citus sensorīšus ar... Kas tā stāpumā? Tev ir biļeti. Nu, puikam vien ir man. Sievā no atbraukt. Jā, jā, jā. Ko tad ir braukt? Jūs piesi minūtē būs atpakaļ. Dīdzi!
gaidis. Ko tu dari? Ko tu dari? Tāda papitulība būs. Paņem savu ziedu un ārķi šurp liksim kopā. Ziedu ņem. Ne, nāc acis ir nosišķīja galdu. Jūtās nedaudz apcīnas. Tā tu jābrauc un negribas iedrēties. Vajadzēja taisni izlaist. Būtu neizveselīgi kolos. Ne, jau kaut kur novest inventāri. Tāds ir solīgs. Ok. Galvenā loterija būs slēpes. Tās par slēpēm. Klausieties uzmanīgi. Re, kur man rokā slēpes, slēpes, nav lētas. Slēpēm ir norauta cena, viņām bija 350 eiro, plus pilotu klambori, rēķini pats līdzi. Stāsti par slēpēm sekojuši. Mēs nodarbojamies bieži ar labdarību. Ir cilvēks, kurš saka, ka viņam vajag slēpes. Mēs viņam atvedām no Vācijas ar ekspresi. Tad, kad slēpes ir atvēst, viņš saka, ka viņam nevajag slēpes. Tāpēc gadu slēpes ir nostāvējuši, tiesnīgs nav nopircis. Šodien slēpes ir lielā izlozē. Visiem, kam ir loterijas biļete, varēs vinēt šīs slēpes. Toms Praulīs! Jā, ļoti svarīgi, viņš ir no Inešiem. Tomam Beikals Gandrs dod dāvanu karti. Igo Japiņš nepiedalās, vienreiz gribēja piedalīties, bet nav nepiedalās. Un viņš dod tēkreklu Herkules, jo Toms ir tā kā Herkules. Stipa, pagāk, tas nav no visu. Nu, nemaz svarīgi, man arī patīk otrā vieta. Otrā vietā. Mums ir Mārtiņš Daļeckis! Mārtiņ, no kurienes tu esi? Veselava. Veselava ir pārstāvēta ne tikai ar viņu, bet ir vēl cilvēki no Veselavas. Es zinu, viņš nav vienīgais. Veikals Gandrs. Herkules Cepure. Mērķītis. Nate. Mārtiņ, Mārtiņ, tu nepaņēmi papīru. Mamma jātrā. Un trešā vietā mums ir Mārtiņs Valbergs. Toms nav paņēmis savu diplomu arī. Nebija trešā vietā? Šīdien īstenībā es izrādīšu arī stāstu. Matīs šajā te visā pasaukumā, jūs mēs neziet, ir ieguldījis ļoti daudz laika un savu enerģiju. Viņš te kādreiz strādāja un šīs trases arī taisīja. Bija tāda lieta. Bija. Atkal Reikals Gandrs. Atkal tev. Kas mēs izmetam ārā tagad, ja? Tad viņš ir ļoti skaistā iepakojumā. Nu, kā jau? Viņš ir jauns. Nu, viņš ir jauns. Vai mēs viņu izlozējam? Jā! Jā, mēs viņu izlozējam. Kuram ir golfs mājās? Lielo nav. Es galīgi neesmu. Atkal, apaļs cipars. 1, 4, 5. Uj! Izlozējam šalle.
Dinamo Rīga, jauna, jauna. Simtu 56. Dinamo Rīga šaule. Ko tev vajag? Viņam der. Viņš šis kungs ir vienējā pirmā. A viņa izvēlās, jāpareizi izvēlās. Sarmīte, Kobiņā, manas galvas mērķis 12. Iesam pirmo lietu dabūt savā apriķē. Benģis ir sabībā. Lai rūkstam. Pirmo vien dāmaniņš. Lūdzu, diplom iedevā. Otrā vieta. Sarmīta Ratniece, varat kā un slēpojums S3-6-2 grupā. Urā! No Rīgas! S3-6-2, trešā vieta Inese Sirmā. Sirmā Inese! Pirma Sirmā Inese. Tas ir jaunībā pa Irmu. Jā, mēs valsniecam. Vietējā izklausās kāds stencija, jā? Cepuri Vanakals. No kurien? Tirza. Tirza. Cepuri der? Der. Cepuri der. Un sieriņš. Cepurīt un sieriņš tev tiek. Nu, ot, tas rupais. Otro vien. Rupais maksā kilogramā ļoti dārgi. Ļoti dārgi. Tā, un tagad tā. Pēdējā vieta, trešā vieta, tā ir labākā apbalvotā vieta. Egonam Briedītim, no 13-14 gadu vecumā. Egons Briedīts ir? Ņemsim man filmu. Aiziet paņem. Es tu līdās būšu tā. Ir baigi kontroversālais viens tāds apbalvojums. V15, V17 grupa ir zināmas pirmās trīs kautas, Žepers. Redz kāds klusums, varbūt vēl jāgaida. Viņš zina, ka viņš ir pēc protokola, viņš brauc tikai trīs, ja grupā ir. Viņš nav. 15 km pa Piebalgas pakalniem. V18-21 otrās parīgākajā grupā Matīs Ābelītis pirmo vietu ir nopelnījis. Valdē citā nosalciet. Vienīgais reiz. Šo pienākās peņģis, sieriņš un sieriņš. Vairi, načur, un aplaudēt, lai nesalst tik tik. Jā, es tikko ievi iebraucu. Tā. Vai vairs arī spēj bišķi tevi? Vairs arī sevi? Varēs, varēs. Tu esi vairs arī sevi? Forši izskatīt. Nu, pat tiem, kas tu esi. 18-21 grupā. Atis Sturiška. Ir vai nav? Ati. Ati. Ej, Atis ir. Atis ir. Nāk šur. Atis ir vairs pilnu. Nav. Peķis, viņš teica peķis. Ok, otrā vieta, Arnis Ivbulis. O, Arnim, Arnis paņem zalu. 49 grupas. Arnis paņem zalu, jā? Jā, zalu paņem. Lūdzu. Ievaru un sieru un... Uškos, viņš. Viņš. Tā. Un trešā vieta, Modris Krauja. Viņš atnāca pēc ļoti garsīgas maizes un diplomas. Vēlus tev nav. 36-42. Šis kungs, kā mēs redzam, var izvēlēties starp peņķīti un alu. Es pienu pie šī cilvēka, viņam pienākās alus bez izvēles. Bez izvēles, bet cies ir izvēles. Ļoti atvedās, nemāk izvēlēt. Vecu grupa arī ir 28-35. Viņam būs Lavacis. Mareks ir? Mareks. Ir Mareks. Jā. Tev jāiet būs, tev būs jāiet pie... Aldis klāzēs! Ir tā lieta! Aldis!
Šis ir no Vecpiebalgas. Jā, es jau spriežu roku, un tāpēc es viņam dodu pēdējais pentīs, es ķeizies iepakoju no pirmo vietu. Ko man ņem? Kā grib? Kā es to iepakoju? Kā es to iepakoju? Skaisties iepakojies no veikala Līdz Jelpiebalgā. Pitainis! Kurš to jums ir, tagad tā, visi sauc savus gadus. Man interesē, cik jums esat veci? 63! 63! 71! A kur? 72, ne, viņam 71. 71, kam bija 73? Man! Upen, Jokkaidī! Tev pienākās 20 latu dāvanu kārtu, un to, ka tu esi visvecākais. No, paldies! Un vislielākā leģenda ar mums, kas šeit ir, tu esi jums toši garantējis. Es tā! Kādam jāuzrakst ir rememoāri par viņu. Jā! To es atceros. Tā! Upen, lūdzu! Alu, dzersi? Nē. Nē, ok. Maiz, dēdīsi? Pa beņķi gribi? Viņš ņem beņķi, viss. Jaunpiebalgas, pēdējais beņķis aiziet pirmajai vietai. Tā. Ar to ir viss izteikts. Tā, otrā vieta bija. Jānis Supa. Ir? Alu, dzersi? Nedzersi. Tad tev būs jāņem krekls. Tu ņem kreklu. Es saku, ja tur būtu rakstīts svikstavu, 150 latvijas uzreiz. Par cik nav svikstavu, cena ir nezināma. Ok. Tātad, mēs izvalkam. Pa dārgām nūjām iet runam. 158. Tas ir tev. Tas ir viss, tagad ir ārā. Katru dienu viņš šeit brauc, un tagad viņa tā grupa. Tātad, mums ir grupas par diviem gadiem, kā padomju laikos. Artis Laursongs. Yeah, baby! Ok, nevarēja sagadīt. Tagad tā, man tev jādod kaut kas labs. Tas ir viens. Dinamo kaut kas ir? No Dinamo ir, tev ir arī mana kalns. Vai kur ir? Ļoti silti, neko nedzirdēju. Es. No Dinamo mums ir palicis Kepons un Krūze. Vienu var dabūt. Neņemams. Teši zirds. Teši tev apsveic tā. Otrā vieta neko daudz nedabūt. Tavu jokainī vietējais. Slavīgi. Šeit jau žinās te. Pagā, pagā, ne, prop. Paņem sieru, paņem sieru. Neko tev soma, man liekas. Tu esi soma, ne? Tu dabūt šitās te. Tu apmaksveic. Tev nākot. Tas ir tā. Iedomājies? Ok. Esi izlūdē, ja? Tā. Astoņi, viens, divi. Viens, astoņi, viens, divi. Viens, astoņi, viens, divi. Viens, astoņi, viens, divi. Nē, tie ir tikai, kas te ir. 21 uzvedusies, kā otrās vietas ieguvēja. Pēkšņi dators ziņo, ka viņa monta cimdiņa ir vai kā jūs varat? Cimoiņa. Cimdiņa. Nu, lasi, kā kas rakstīt. Viņa ir cimdiņa. Cimdiņa, nāc, cimdiņa. Tagad mums ir notikusi tāda nelaime vai laime, ka mēs esam atkal izvēlējušies grupu, kur ir galīgi neveiksmīga. Sieviešu grupa 28-35. Tikai divas dalībnieces. Tikai divas dalībnieces. Pirmajā vietā Inese Olte. Man ir aizdoms, ka tā ir viņa sieva un viņa no Ērļiem. Kur viņa ir? Kur viņa ir? Inese! Man bija sieva. Ok. Nāk. Otrā vieta tev ir. Vai tu gribi šī? Pirmā vieta. Nē, tu rakstīsi pirmā. Pirmā vieta. Hei, tev vēl ir iespēja dabūt skaisto balvu. Jā, reku ņem. Diploms, skaitrā balva. Sies. Pārsteigums. Jā, pārsteigums. Tā ir no kuriem spēsi? No Jelpiebalgas. Jelpiebalgas? Ko mēs te esam? Es esmu cepuru no Jelpiebalgas. Jā, paldies. Paldies. Četrijā ražot, visticamāk, ar raustiņām tev. Es jau braucu skatāt. Nav! 136! Ja viņš te nav, mēs valkam vēlreiz! Para! Ir! Viņš dabūs slēpes!
13, ne? Do 5. Paldies, čo? Do 5. Esmu grupā, es 50-59, pirmā vieta, Anna Glāzere. Naču? Anna Glāzere. Anna Glāzere. Pēslēts ir izlozēts, jā, un otrā vieta, šitajā pašā grupā ir Gaida Ļubinska. Arī var...